Mas tem isto. Eu acho que não. Uma mania, não é que seja desistente. A parte disso, é? Não sei, vai outro sítio, mil. Mil, tá? Calma. Pois está esse experimento. No pronto, olha esse. Да, вода. И она должна быть, да, теплая, именно теплая вода. Тут у нас сахар, дрожжи, сухие дрожжи. Ну да. Это ложка, это понятно. Слушайтесь, да, так как я маним сяутаюмс, Izstāstiet man tādu lietu, kas ir raugs? Drožs. A što je to tako? Nu? No? Ar ko? Što je to? Raugi atais pirātis prīsēt jāmī. Nu? Tādi, tas ir vispār... Tad ir raugi mākūsēt. Tas ir pats krūtākais variants, bet tagad mēs to maizītājam. Kāpēc tas tā notiekas? Māri! Rauks ir domās, lai visu uzbriest, piemēram, milti. Pareizi? Što ir tā? Kas ir rauks? Ko tas rauks? Kāpēc mēs to rauku liekam klāt vispār? Lai uzbriestu mīkla. Nu, kāpēc? Lai uzbriest mīkla. Pačai mumi klādavajam piragi i iesti droši vai tiesti ģelējam. Lai viņš varētu pacelties uz augstu. Jā, tas ir uzgriešana. Dārgi, vēlaši torši notiks tajā trauciņā. Atnes vienu šķīvīti. Nē. Arī rauciņš, jā, tāds sakasnītis. Tas bija izdenīgs. Tas ir žēļas ielās izdenīgs. Nē, ielietis tu. Nu, ar visiem tīm. Ā, skaidrs. Tāpēc tāpēc drožģa nebala. Viņas pašas tā maize un viss tā mīk, viņi radīja to. Ja jūs izdarīsiet tā, kā Oļeks teica, skip it com. Полиция здесь, эти дрожжи. Нет, я имею в виду укус. Нет, это другое дело, да. Вот это, если ты здесь... Ну, не сейчас. Ну, перемикша. Я имею в виду укус. Перемикша? Да. Тебя трогаться не надо. Вису? Ну, вису, вису. Ну, протамс вису. Цикаро отсуденц? Ну, пусть глази делаешь. Ņem ar visu glāzi. Ja ūdens ir kāds, tad neliec ar to karoti. Rantēns. Ja noticēs, tad nekas. Māri, rantēns, pareizi? A kāpēc? Nu, bet šis pietiek, pietiek. A kāpēc ir jābūt kādam siltam? Maisīt? Kāpēc jābūt, redziet kāds ir ūdens? Maisīt, Māri! Visi ir pataustīt. Māri! Maisi? Pieliec vienu ēdumu karotu cukura. Ā, nu garoši. Štob ani ne supī, ā, kas tālā? Atnāc parakstīt. Tagad tu samaisi. Lēnam? Mēs raugam patīk, lai tur attīstītos viss. Darbotos, viņam patīk, ka tur ir silts ūdens, ja? Rauks var normāli attīstīties maksimāli līdz 50 grādiem temperatūra. Pagaidīju, Mārī, man pa maz karotīt. Tas nekas. Kunkuģi jau veidojās. Tas nekas. Mēģiniet jūs. Каком кипятком? Набей кипятком, опять неправильно сказала. Нет, неправильно? Ну как, если кипяток все, ты убиваешь. А, ну что теплого? Нельзя выше 50 градусов. Замахнуть, то есть у нас все равно есть.
Mums jāpieliek ir apmēram kilo 200 milti. Kurš liks miltus? Nāģi nāks? Kilo 200. Всё поочерёдно, запоминайте. Понял, ещё мука идёт, да? Конечно, там же была... Ну, скатаетесь. Красная мука, которая идёт для белого хлеба, режу, да? Да. Негар. Он капец мы сликам... Капец мы сликам... Капец мы... Капец мы сликам, может, да, ты сияем милтус? Это кдара, да? Nebēram, tik daudz nebēram. Lai viņš izsijā, lai izsijā, ja? Būs ērtāk. Vai? Nu, tagad skatīsimies. Nu, paciņā jau ir uzrakstīts. Ak, šitā. Vai, ja tur ir pus kilograms, tad tu pareikini mazliet mazākā. Lai esi šo? Edgar, šo dāvini. Nu, šitas ir tā. Un kāpēc mēs sijājam miltus? Kāpēc? Lai būtu smalkāk. Nu, viņi jau ir smalki. Atšišājam at musara. Atšiš, nu, atšišķājam tože. Atna funkcija, čeba atšišķēts. Bet ja tā neglāpna, ja daži, patamu, ka oni vopšķē čistījieci mukā. Tā grāk Marī. Bet pats galvenais uzdevs, tā māja glābnēja zadāņiem, par čem uznājām. Vozduh šo mūtām būt. Par tam ušto vozduh papal, da? Namadies. Jā. Par tam ušto... Nākošo paciņ. Nu, sliedušķi. Nāķinkā, atkrivai sliedušķi. Здесь есть. Надь, видишь там? Осторожно, так. Лады, лады. Эдгар, опускай. Стоп. Ну, тик мус бус, так, что мы спепешим, что... Паган. Килограмм. Что? Торую 500 грамм вена. Бэй, бэй. По венам 500 грамм. Man nav tik stipra roka. Nadi, čiču. Вот так нельзя, Эдгар? Эдгар, Эдгар, пускай. Ну-ну-ну, хватит. А рукам иекшā arī var vai nevar? Jā, jo es nomazgu, bija man tīrs rokas, es tur nomazgāju. Nē, labāk nē. Šitā? Bet nī. Ā, stiprāk vai? Edgar, skatīt. Svari mums ir māri? Svari mums īsti nav šeit. Kur mēs dabujam tos svari? Tagad ir tūkstot grammi. Nē, nē, es nomazgāšu. Kaut kur. Notīrīšu sauli, ja vajadzēs. Nu, es domāju... Tā, ešķo nadīgi, ka vajag mīs tiesies. Вот это здесь, еще есть. Здесь есть. Это не... А, это... Янка, не подойди. Это надо? Я. Мы это весь, все нет. Так. Стоп! Скатайся, Tagad mēs esam pielikuši trucīt mazāk, kā 1200. Ja? Tāpēc, ka var būt pa cietu tā mīkla. Mīs. Nu, var tagad sākam mīcīt. Tīvis labāk. Dobels milti ir uz labākiem. Māja ir mīcīt, tīvi no sāla un cukru.
Mīcam, Jaina. Mīcam, jā. Redz, kā tur viss notiekās, jā. Tu jau zini, kā, ja, jā, Mīca? Jā, ļoti labi, Jaina. Jā, skatieties uz mani. Sāli un cukuri jau bija. Ieliek ir tagad sāli un cukuri. Cik mums bija sāls un cik mums bija cukuri? Cukurs ir nepilna ādamkarota un mans šis viņa sāls. Tagad liksim tēkaroti. Paņemiet sāli, ja? Pa tām maliņā mainiņa. Ja? Ņem uzreiz. No malām mums bija sāli un tēkaroti. Kas notiek? Māri, Māri, Oļeši. Jā, piebēt, Māri. Latviešu šādi piebēt. Nu? Visu šitā pilnu glāzi ar cukuru pieberiet, ja? Ar cukuru, ok. Māri, šī tik daudz paskaties. Paskat cukuru, sāls. Mēs parasti teikarot, tad parasti pēc skaut. Nobaidžu. Vēl šī tik daudz? Mm? Šī tik daudz, Māri. Bet tu nepiliki jau? Nē. Tik tu rādīji, cik daudz. Mīkārši man nobīra. Jā? Un cukuriņu. Cik daudz? Kas liek cukuru klāt? Man būtu tās kaudzīgi noņem? Nē, visu kaudzi. Ai, nē. Var jau? Jā, jā, jā. Agat, uz rokām nedar. Paldies, paldies, Edgariņi. Iemīc taču cukuru vajag. Ja ir rokās cukurs. Nu, tagad vajag tā kārtīgi, rūpīgi. Rūpīgi visu samīcam. Ainai sanāk ļoti labi. Ei, varbūt, ka tas galsts ir stabilāks. Īsta nama māte mums. Tas ir tas tādami. Radziončik, diržu to samā. Tur šito bļotsiet rodien. Jā. Lai man nekustētos. Tur cukurs apakšā ir. Jā. Ir miltiņ, kas tur ir nobirs. Nevar saprast cukuriņš, cukurs. Cukuriņš, iemīcīsies, iemīcīs. Redz, kāda laba. Ja mēru, kādā šeit tu... O, atlišanā. Мы тут уже втроём. Nāc, paskaties. Vēl ir jāmīt bišķi. Ļoti labi. Ļoti labi. Un redz kā, man liekas, ka nemaz nevajadzēs mums milti. Sami budem kūšat. Da, žalka šo kamerā zapach ne pīdējot. Jau, žalka kamerā smaržu nedot, a?
uztais tādu blakus detaļu, kur dot arī smaržu. Es sasmaržu. Vai tu nevar? Vai tu nevar? Tas ir tāda. Oi! Молодцы, Эдгаринч. Молодцы, ребята. Держите. Обе держите. Ты тоже держи. А, ну я подержу, скажу, ручку. Вот так, для равновесия. Тогда я испытаюсь. Камера липну, не липет пирстем? Ну, представь, если ты ришь пирст, это не так тих сварей. Varbūt tās kamēr no pirkstiem nelīp? Jā, mums vajag vēl drusīt milti. Redz, kamēr nelīp pie pirkstiem. Redz, tas nekas. Vajag, lai nelīptu pie pirkstiem. Ūdeni vajag. Es pēc tam aiziešu pie ūdens pat. Nē, ūdeni labāk nē. Ne jau šite, bet priekš pirkstiem, parasti, ja mīklu mīts, vajag ūdenī pirkst samitrināt. Paliec pirkst, paņem rotiņas nost. Vai. Paliec plaukstiņas uz augšu. Un tā lai es... Nā, Maris izdomāja. Šis palīdzēs. Nu, vot tagad. Pagriez viņu vispār mīklu to klucu visu uz otru pat po. Un tagad vēl paga. Ir pa maz milti? Laikam būs tad daudz. Tā jau labi visu. Jau labā paliek? Jā. Nelīp tik traki. Labi, tas notiek drusku to, kas ir pielips jau. Jiem kaut kas aizmugurēja pielips. Bišķi mazku mūsiņš izkrita arī. Nekas jau labāk. Mēs tik pārgrunājās. Uz rokas drusku ieliecas. Pielies klā. Tos. Līd, šitos, te redzi, tas baltās jāizmīci. Tad... Tie milti jāiemais iekšā. Šitā iemais. Nu? Nu, vēl druscīt vai? Vēl būs milti. Aina, man ir tieši labā kondīcijā, lai viņi mītītu maizi. Mārī, te zirb, lai Edgariņš ar roģiku drusku pamēc. Ja? Man mugur sāp. Ja? Jā. Drīkst, es... Radiānes filmēšu. Es domāju, ka pietiks. Aina, nevajadzēs neko daudz. Viss vēl. Pagriez otrādi to klucīti. Tām rociņām tagad vajag notīrīt nost ar miltiem. Paņem tagad tikai rokas. Paberzē ar miltiem. Paberzē rokas ar miltiem. Notīri visu, ja? Arī sānas arī. Visas pirkstiņas. Šitā arī. Domāju, kad pat labi. Mārīt, Mārlīt, man taču punkcija taisīja, kad es sastīju. 32 gadu vecumā bez atļaus vecāka. Labi, ka ebrēs taisīja punkcija. Es noliec no tas. Otru pusīši plaukstiņai. Šitāt. Tā kā rokas tu mazgā taina. Jā, tā kā ar pirkstiņas visas, ja viņš notīrīs. Tad būs forši tā nopersē, ja? Cik kā? Es jau pirst nost, Ainī. Jā. Ar Džončik, padirži, pusi Edgar nenoška pamēc. Nē, nebūs jāmīt. Vienkārši apgriezīsim pāris reizes. Būs okidoki. Vai. Tā, palaiz mani paskatīties, kas te notiek. Tu līd pagad, tos milts jāsā. Ļoti arī viņš būs. Un tagad to vienu tūri varēs jau, viņš jau vairs nav. Mīkliņa jau ir. Viņa jau sacietēs forši. Pagāj, kur lai liek šitos atkritumus? Nav jau tie atkritumi. Es zinu, ka nav atkritumi, es nepareiz izteicos. Tas piedevs, kā lai pasaka.
Es viņu patmantēšu. Paldies. Mīš, paldies tev. Nu, tagad ir tā, ka tagad būs jāliek viņa rūkt. Dvīlīt visu? Jā, liek dvīlis, jā. Es drīz pateikties. Jā, var man to. Ar ģoči, Radion. Ir miltus. Nākat, jā? Tikai tas silsumā, jā. Bet mēs ir uzcīt tādu. Jā, paskatās, vai mums nevajag iet pa gaisu. Nu, bet tagad var likt virsū. Kā mums tās vēl lielāk vajag? Vai mums ir? Labi, tiešām labi. Nu, reiz.